Čau! Čau, Ulvi! No kurienes tu nāc? No mājām. Reto steiņu. Paldies! Ar ko tu nodarbojies ikdienā? Šobrīd ikdienā strādāju Latvijas starptautiskajā skolā. Cik valodās tu runā? Četrās, ja franču valodā arī var skaitīt. Kas ir labākais, kas notika pagājušā gadā? Mēs ar sieviņu aizbraucām roadtripā 3 nedēļas pa Skandināviju un arī meitiņu, visi 3. Kas ir labākais, kas notika šogad? Šogad vēl daudz lietas priekšā un es domāju, viena no tām būs historymakers konference. Tēja vai kaķis? Nu, izskatās, ka tēja. Suns vai kafija? Šis ir grūtāk. Kafija. Laba kafija. Cik ilgi tu jau esi draudzē? 13 gadi. Kad tu pirmo reizi dzirdēji par historymakers? Pirmo reizi par historymakers es dzirdēju tajā laikā, kad viņi tikko sākās, vēl bija one way nometnes un tā tālāk. Tā kā jā. Un es te redzu skaistas foršas ļaudis. Čau! Vai tu pats būši šogad konferencē? Jā, es būšu un iespējams šie ļaudis arī tur būs, visticamāk. iPhone vai Android? Android, lūdzu. Augstākā vieta, kur tu kad esi bijis? Visaugstākā vieta ir koks pie Omītas mājām, kurā es kāpu, tā kā es glābu savas māsas kaķi. Bīstamākais, ko tu esi darījis? Tas arī ir tas. Kāda ir tava mīļākā filma? Man ir vairākas Nārnijas hronika, redzam pavēlnieks, hobits un līdzīgs. Pēdējais cilvēks, ar kuru sarunājies pa telefonu? Kristaps Kravalis, tas ir arī pēdējais cilvēks, kuram es devu fist bump. Sapņu zeme? Jā, un Zelanda. Mīļākā bērnības atmiņa? Mīļākā bērnības atmiņa vismaz spilgtākā noteikti ir tā, kad es biju ielicis saldētavā savas atslēgas dzīvokļa un es aizmirsu, ka viņas tur ir un tad es lūdzu Dievu un pēc 3 stundām es atcerējos, ka tur ir manas atslēgas. No savas 3 lietas, bez kurām tu nevar dzīvot? Dievs, mana ģimene un veselais saprāts, kas ir loģiski. No savas 3 lietas, bez kurām tu nevar iziet no mājas? Viss iepriekš minētās, kas būtu kā viena, tad arī telefons un atslēgas. Kāda ir tava mīļākā deju kustība? Parāto? Nu, kaut kas tāds. Pēdējā grāmata, ko tu esi izlasījis? Nu, vieno mīļākajām arī ir šī, Nārnijas hronikas, bet pēdējā varētu būt līdz galam izlasītā Krustcelis. Mīļākais bērns? Ulvis Kravalis, mana meitiņa. Kas tavuprāt ir unikāls historymakers trijos vārdos? Man liekas, tas viena no unikālajām lietām ir sastapšanās, iedvesma un, manuprāt, vēl kaut kas tāds, ko tev jāatklē pašam. Kāpēc tu gribi strādāt ar jauniešiem? Tāpēc, ka viņos ir tā dedzība, tā nepierindinātā sajūta par dzīvi un ka viņi ir gatavi mēģināt vairāk, nekā viņi ir gatavi pārdomāt pirms viņu dara. Un kāda ir datuma konferencē? 25-26 janvārs. Un kas tev visvairāk kaitīt cilvēkos? Man ļoti, ļoti kaitīt, kad man uzdod ļoti daudz jautājumus un ka es nevaru darīt lietas, kas ir tiešām svarīgas.